Rīt panorāmas sporta ziņas jau otro nedēļu turpinam ar bronzas stūrīti. Šoreiz basketbolisti ir pielīdzinājuši savas likmes hokejistiem un 3x3 izlase ir pasaules kausā izcīnījusi medaļas. Otro reizi tikai šāds sasniegums un Raimonds Felmandes komandas galvenais treneris pie mums 3ODA. Labrīt, Raimond! Labrīt! Pirmais jautājums, kur ir medaļi? Parasti vismaz pēdējās divas nedēļas pie mums nākuši bronzas laureāti ar šiem celmetāliem kaklā. Nu, 3x3 specifika tāda, jau es esmu tā kā pieredzis vai jau iemācījies, adaptējies, kad treneriem medaļas nedod tikai spēlētājiem. Un jā. Bet es jūtos pilnvērtīgs bronzas medaļas ieguvējs. Bet vismaz kādu diplomu vai ko FIB ir iedevusi? Nē, Agnis Čavars iedēja uzvilkt. cik smaga ir šī medaļa, vismaz ņemot vērā, jums varbūt arī nedaudz nopietnākā pusējiem, nu, šis panākums, cik smags viņš ir bijis un cik viegli nāca vai grūti? Nu, nāca noteikti grūti, ieguldījām daudz darba, un bet bronze ir tiešām smaga, bet mēs gājām un gribējām noteikti vienmēr kā komanda, mēs ejam uz maksimālo zeltu, bet nu, apmierināti esam noteikti bronze. Pēc Tokijas triumfa varam šeit dažas epizodes vēl no Serbijas pusfināla spēles, bet pēc Tokijas zelta tas ritējums, kādā ir aizgājis Latvijas 3x3 izlase, kā tu vērtē? Nu, ritējums ir tāds, kāds jābūt noteikti, ja mēs esam atkal topā, nu, tad mēs turpinām strādāt un mēs gatavojamies ar tādu ilgtermiņā lielāku mērķi uz olimpiskām spēlēm. Frants Lāds bija papildinājums, varbūt dažiem negaidīts. Kā tu vērtē viņa iekļaušanos izlasē? Jā, nu viņš ar katru spēli labāk un labāk adaptējās, puišiņam palīdzēja adaptēties, integrēties, tīpaši 3x3 spēlē arī komandā. Un man liekas, ka viņam sanāca ar katru spēli uzlabot sniegumu. Protams, ir daudz lietas, ko viņš var uzlabot, un tas ir viņš arī gatavs tos pilnveidot, bet jā, mums, ka ļoti labi sanāca ar katru spēli uzlabot sev, adaptēties 3x3 basketbolam. Tieši runājot arī ar pašiem puišiem, viņi atzina, ka nu, ar katru gadu pirmkārt ir grūtāk noturēties elitē. Un, arī šī sezona nebija varbūt pat vieglākā. Daļa komandas spēlē Ķīnā, daļa palikus Rīgā. Kā tu vērtē, cik ļoti tas ir iespējotos kaut kādā mērā? Tiksim, tā to ritējumu kāds ir bijis, nu, vismaz tas, ko mēs atzinājies līdz šim Tokijas triumfam? Nē, nu, līdz Tokijai mēs trenējām visu laiku kopā, un tagad viena komanda bija tagad jauns izaicinājums, kad puiši kļuva tā kā profesionālāki, atalgota profesionālāk un spēlē būtībā visi četri divās dažādās komandās. Atalgojumi profesionāli Ķīnas komandu, Ķīnā pārstāvot ar Rīgas komandu, Rīga 3x3 komandu. Bet basketbols 3x3 paliek atlētiskāks, ienāk iekšā jaunāk talanta, arī nu, tā kā Amerikas izlasē spēlēja Fredetta, Jimmy Fredetta, kas ir NBA spēlētājs vai spēlējis pats Ķīnā profesionāli, mēs 70 punktus spēlē. Tā kā nu, 3x3 iet uz priekšā, nāk iekšā atlētisms, talants un mums jātur līdzi. Un kādas ir mūsu rezerves, ja atceramies, kur runāt pēc Tokijas zelta, un tam uzrāvienam jābūt lielākam, varbūt tas apjoms varbūt nebija kāds gaidījāt, bet nu, tās rezerves, nu, cik viņas mums ir tajā kustībā? Nu, mēs papildinām visu laiku, tagad Frants Lācis, mēs gribam būt vairāk tā kā kolektīvs 8-9 laba līmeņa talantīgi spēlētāji, kas treņu procesu notiktu efektīgāk, un tad arī ar to gatavoties Eiropas kausam, tad arī olimpiskām kvalifikācijai. Jā, bet, protams, laikam svarīgi arī, lai viņi regulārajā sezonā nu, šajās turnīros Masters mēģina arī tikt un arī piedalīties, jo tas, laikam, tas būtiskākais arī šī. Nu, protams, pieredzi nevar nopirkt, pieredzi var iegūt, un tas tu katrs turnīrs ir ļoti, ļoti svarīgs kā pieredze, lai, piemēram, kāds adaptētos labāk 3x3 vai pilnveidot 3x3 specifiku. Jā, nedēļas nogalē Jānis Tim, viņš ir draftēts Big 3 Amerikas šajā 3x3 līgā. Ko tas nozīmē? Latvijai ir vēl viens potenciālais izlases kandidāts? Nu, patīkam ir augsts numurs, 9. numurs pirmajā kārtā draftēts Jānis Tim. Pagaidām komunikācija nav bijusi, tas tad pasaules kausa laikā tāda ziņa parādījās un sekosim līdzi noteikti. Bet pats Jānis nav devis ziņu nekādā mērā, mēģinās varbūt kaut kā nejauši garām ejot pieminēt, nu, ka varbūt varētu atnākt. Pēc drafta nē, nav bijis kaut kāda komunikācija, bet ne tieši, tieši tikai par basketbolu, pirms, kad viņš atbrauca Latvijas izlasē palīdzēt kvalifikāciju 5x5 basketbolā. Bet pagaidām nav bijusi, ir laiks noteikti, mums sekosim līdzi.
Olimpiskā kvalifikācija ir nopelnīta, un sanāk, tas, laikam, virs uzdevums ir izpildīts, vai ir vēl tāda atsevišķa? Nu, solis pa solim kaut kāds ir. Nu, tagad nākamais ir Eiropas kausa septembrī, un tad arī mēs ejam kaut kādu nākamo solīt, lai būtu uz kvalifikāciju. Ko paši esat savā lokā izvirzījuši, kā tās galvenās prioritātes, protams, kvalificēties? Parīzē tas, laikam, ir laikam, neapstrīdams uzdevums. Protams, puišiem un mūsu komandai vienmēr ir mērķi ir augstākie, tas man liekas, kurams profesionālam sportistam es neredz jēgu tad sportot vai trenēties, ja to nav. Un mēs gribam atkārtot savu panākumu, zinām, ka daudzreiz grūtāk būs, bet mēs esam gatavi ieguldīt darbu un cīnīties. Tu jau raksturoji, ka kopumā 3x3 basketbols kļūs daudz atlētiskāks un redzam arī jauni spēlētāji nāk iekšā, bet cik ļoti ir citādāk tā pati spēle palikusi? Nu, spēle palikusi, nu, ja ir nāk iekšā atlētiskāk spēlētāji, talantīgāk, tad noteikti tas tā kapacitāte lielāka, tā kā spēcīgāka kapacitāte, tā kā nu, ja tev vajag pretīm dot atlētismu, nu, pretīm un talantu pretīm dot un labāku procentu tev jāmet pa grozu vai tev fiziskākam jābūt un tehniskākam, jo labāks aizsargs ir un tas viss katrā pozīcijā aug prasības pēc labākām īpašībām. Tu jau jāpagriežas, es skats uz to mūsu dārziņu, tad te mūsu darbam vēl izteiktākam jābūt, saka, 8-9 spēlētāji ir tajā. Nu, nē, nu, tas tāds mans tā kā trenera vīzija, vai kā treņa procesā man ļoti nu, tā kā vajag 8-9 spēlētājs, lai būtu tas treniņš būtu intensīvs, lai mēs trenētos, kā mēs gribam spēlēt tādā ātrumā. Un ja pa daudz, tad ir sarežģītāk to noturēt to treņa tempu. Lai būtu kvalitīvs darbs. Pagaidām, tie sparing partneri ir, vai šie treniņi spēlētāji ir no Latvijas vai arī aicinat no ārzemēm? Nē, nu, no Latvijas. Mēs arī trenējam latviešus un pagaidām, nē, tikai no Latvijas. Jūs pagaidām ir izskatās, ka arī Ķīnas virzienā daudz skatās, vai pašam nav bijis, vai nu iespēja vai kāds piedāvājums? Bija augustā kaut kur bija uzrunāts, es biju, bet man bija savas prioritātes gan ģimenes apstākļu dēļ, ka man meitiņa vien gaidībās jau piedzima. Un tad man bija diploma darbs jāizstāv un tad, nu, tā kā, tagad visi kārtībā, bet nu, tagad es arī fokusējos ar komandu Eiropas kausam un olimpiskajai kvalifikācijai. Kādā sastāvā brauksim? Vai sagaidām šo pašu četrotni vai tur kāds izmaiņas varētu būt? Nu, tas tāds jautājums pārāk ātrs, kā viņi sauc. Nē, brauks četri labākie spēlētāji, kas varēs pēc mana redzējuma vai kopvērtējumā, kas var sasniegt labāku rezultātu. Bet kā tu vērtēji individuāli, piemēram, minēji, ka puiši ir ieguvuši arī profesionālas līgumas, arī tagad ar basketbolu 3x3 var nopelnīt, pat varbūt vairāk nekā spēlētie 5-5. Viņa izaugsme, salīdzinot, nezinu, piemēram, 2 gadu griezumā vai, nezinu, ilgākā laika posmā, cik viņas pats arī pazīst. Kāda ir šī paša individuāla izaugsme bijusi? Nu, tas ir noteikti nākamais solis, tas arī nākamais. Viņiem tā kā cita veida spiediens, maz kā tā mentālā puse ļoti, ļoti, kā tu māks atdzīvot ar jauniem izaicinājumiem. Man liekas, ka viņi māk, viņi to tā kā pilnveido, un es domāju, ka tas ilgtermiņā dod ļoti labu rezultātu dos, es ceru. Šeit mēs vēl varam apskatīties Agnes Čelvars, jā. Jā, Agnes Čelvars. Nu, šiet viņam tas pulvers ir neizsmeļams un abrīno ar to gan deksmi, gan arī to enerģiju, jo tas, kā viņš mauc, liekas, ka tur viņš nav aptrums. Nu, viņš īstenībā ļoti svarīgs spēlētājs. Viņš vispār jebkurā kolektīvā, jebkurā komandā ir svarīgi pieņemt savu lomu un izpildīt savu lomu un akceptēt savu lomu. Un tas arī, kad veidojot uz pasaules kausu komandu, es arī, kad Frans Lācis mēģināja viņu integrēt, gribēt, es zināju viņu tā kā psiholoģisko profilu vai to mentālo pusi ārpus arī basketbolu. Ne tikai vērtēja basketbola īpašības, bet arī vērtēja kā personība ārpus laukuma, kā viņš varēs integrēties vai adaptēties komandā. Un tas ir, jo tomēr tā ir 25% kaut kas no komandas savādāk ir. Un tas ir diezgan liela daļa. Un īstenībā, jā, Frans tik galā un puiši arī tā kā, nu, adaptē viņu. Bet tas, ka viņi varbūt vairs nav visi četri kopā vai nu, atkarībā tas loks, kāds ir bijis arī piesaistot treniņa procesā, vai tur redzi kādas izaicinājumas, ka nu, tā ķīmija, kas bija, nu, viņi mēs cildinājām Tokijas Olimpisko spēle, laikam arī pirms tam gan pasaules tūrēs, nu, ka tas ir bijis viens no tādiem panākuma kaldinātājiem, ka varbūt šajā aspektā, ka viņi vairs nav visi kopā, ka tur varētu būt grūtības. Ka viņi spēlē katrs savā komandā. Jā, es domāju, ka tieši otrādi tas nāca pa labu.
nedaudz, kad viņi bišķiņ atsvišķinājušies, jo to ķīmiju sabojā tik stipri nevar to viņi viens otru tā patās jūt. Tieši otrādi varbūt viņi saskumpens viens otru un tas deva tādu pozitīvu vilni, pozitīvu enerģiju. Agnis Čavars jau pēc braundas minēja, ka dodas mājās un cerams, ka Latvija būs vēl viena brīvdiena. Brīvdiena nebija, bet tomēr atbraucāt un jūs sagaidīja. Varbūt ne 50 tūkstoši, bet nu, sagaidīja. Jā, paldies, bet kad mūs sagaidīja un mēs tā kā novērtējām un izbaudījām. Bet Agnis jau prasīja brīvdienu un pats pēc nolaidās 12. Un pēc divām stundām lidoja uz Ķīnu apakaļ. Tā kā viņam nebija brīvdiena, viņš prasīja par citiem, par sevi viņš neprasīja. Tāds kārtīgs kapteins, kā fāters, kā viņam komandā ir iesauk, kad par sevi viņš nedomā, bet galvenais, lai citiem būtu. Jā, jo pēc viņam jau sieva bija atvedus uz lidostu, somiņa samainījās un lēnā garā gāja uz lidostu. Par Edgara Krumiņa aizbrauc uz Ķīnu. Uz Ķīnu savu komandu, jā. Tas ir ritms, ko laikam viņi jau ir pieredaši šādā apjomā braukt, jo pat mājās nesanāca kārtīgi pabūt. Nu, diemžēl, jā. Tagad īpaši tagad viņiem, kad viņi spēlē tā kā, Ķīnā, Serbijā treniņu procesu notiek. Jā, tas viņiem tāds grūtākais, ka viņi mājās nav. Tagad minēja gatavoties Eiropas kausam papildus. Vēl ir kādi atskaits punkti, kas būtu būtiski tieši šobrīd? Nu, būtībā Eiropas kausa septembrī. Tagad ir vairāki jauniešu basketbols, kad U19, U20, U23. Būtībā tagad mēs... Eiropas olimpiskās spēles, Eiropas spēles būs 18.25. Un tad, jā, tas nākamais posms, soli pa solim. Bet nu vasara būs darbīga? Vasara būs darbīga, jā. Skaidrs. Paldies Raimondai par bronzu, paldies par darbu, un tad jau kaļam plānas, un tad uz Eiropas kausu, un tad jau pat tāpēc, ka Parīzes kvalifikācija jārvēra nav visai galvenajā. Soli pa solim. Soli pa solim. Paldies. Paldies. Raimonds Feldmanis, 3x3 basketbola izlases galvenais treneris pēc bronzas sasnieguma pasaules kausa.